Es nezinu, kā jums, bet personīgi man ziema vispār nav vajadzīga. Slēpot man nepatīk slidot, es varu cauru gadu, šķūrēt sniegu, nu piedodiet. Vasarā tu iznāc no mājas, plānāk rekliņā, iekāp automobīlī, paliec skaļāk muziku un dodies, kur tu vien gribi. Nekādi kažoki, nekādas jakas, nekādi zābaki. Tu vari braukt uz upi, uz ezeru, uz jūru, uz karjeru, peldēties, darīt visu, ko vārdu sakot izdarīties kā muša uz ledus. Ziemā? Nu, ziemā, ko tu tur īsti nosausi? Bet viens gan mums visiem būtu jāņem vērā. Tas, ka mēs kopā ar jums neesam kādas datorspēles personāži, un ik pa brīdim mēs savu dzīvi nevaram saglabāt atmiņā, lai sāktu no jauna tajā vietā, kur mums kaut kā sagājas greizi. Tāpēc droši viens steigties uz šo te skaisto vietu pie dabas mums vajadzētu ar apdomu. Labāk taču tur nokļūt lēnāk, vēlāk, bet nokļūt, nekā nenokļūt nemaz, vai ļaunākā gadījumā vēl ārstēties ilgi un dikti. Tieši tāpatās ir ar peldēšanos nezināmās vietās. Neliciet uz galvas tur, kur nav pārbaudīts vai kur tam nav paredzēta tā vieta, jo tā viegli var trāpīt ar pieri akmenī un atkal jau rezultāts nebūs tas pats priecīgākais. Izbaudam vasaru līdz galam. Tieši tāpat kā raidījuma autodroms. Lai gan raidījumam autodroms tāda gala nemaz nav. Mēs esam mūžīgi, un pat neceriet, jūs no mums nekur vaļā netiksiet. Tagad skatamies. Vai ar šo automobili var nobraukt no asfalta seguma? Protams, ka var. Tikai tad vēlams izvēlēties 4x4 versiju. Šī ir priekšpiedziņa. Kas tas īsti ir? Par to mēs parunāsim. Šodien kopā ar jums, bet varu pačukstēt priekšā, jaunais Volkswagen Tiguan. Un šoreiz mēs patiešām varam runāt par jauno Volkswagen Tiguan, jo tā nav ne facelift versija, ne atjauninātā versija, tā ir Volkswagen Tiguan modeļa jaunākā paaudze. Un mēs pat ar neapbruņot aci redzam to, ka šis auto ir kļuvis mazliet apaļīgāks nekā tas bija līdz šim. Paceļam motoru pārsegu un ieraugam dzinēju. Ne plasmasas, ne kartona, ne fiuča, ne vēl kaut kādas aizsarga pannas, aizsarga vāki. Te viņš ir. Iekšdedzes dzinējs. Pavisam Volkswagen Tiguan ir pieejams ar benzīna, ar plug-in hibrīda un dīzeļa spēka iekārtām. Šajā gadījumā mēs runājam par to, ko varētu nodēvēt par benzīna spēka iekārtu, lai gan patiesībā tas ir tāds vidējs hibrīds, kurā ir 1,5 litru benzīna dzinējs un neliela, bet tomēr elektriskā sadaļa, kas kopā veido 150 zirga spēku jaudu. Nu, skaidrs, kā ar šo te mēs elektriskā režīmā nekur tālu aizbraukt nevaram, taču degvielas patēriņa ziņā, ja mēs uzvedamies daudz maz pieklājīgi, varam iekļauties kaut kādos 7,5 litros. Protams, tas nav tas, ko ir paredzējis ražotājs, taču tomēr jāņem vērā, ka šis automobīls nav ne mas, ne arī viegls. Droši vien dodoties uz veikalu pēc tā, ko esam noskatījuši, svarīgi būtu uzzināt, cik tad galu galā mums tas izmaksās. Jaunais Volkswagen Tiguan cenas ziņā sākās no 31 tūkstoša rasti un noslēdzās pie 46 tūkstošiem rasti. Tas ir standarta izpildījuma atkarībā no aprīkojuma versijas un dzinēja jaudas savukārt. Ja mēs runājam par šo konkrēto R-Line izpildījumu mūsu testa automobīlī, tad tie jau ir 49 tūkstoši ar kapēkām, jo te ir vesela gūzma ar papildus opcijām. Uzlabotas matriks gaismas priekšējos lukturos aizmugurē šis te kopējais lukturu bloks. Mēs varētu daudz un dikti uzskaitīt tās atšķirības, kas šķir šo no iepriekšējās paaudzes. Nu, tāpēc arī šādas paaudžu maiņas notiek. Tas ir interesants, tas ir pietiekami tāds sportisks pēc savas būtības, un tajā pat laikā šim automobīlim ir ļoti interesanta iezīme. Tajā
gana labi izskatīsies trausla daļā dzimuma pārstāvi, un tajā pietiekami respektabli izskatīšos es vai vēl ražanāks par mani. Ko mēs ieraugam iesēžoties jaunajā Volkswagen Tiguan? Mēs ieraugām instrumentu paneli, kurš nu jau ir pilnībā digitāls. Mēs ieraugam pamatīgi izmēru skārienu jūtīgo ekrānu, kas ir kļuvis tāds nu jau taustāms. Vēl interesanta lieta ir, pie kā noteikti nāksies kādu laiku pierast. Tas ir logu slotiņas un logu apskalošana gan priekšā, gan aizmugurē vadām ar to pašu kloķi, ar kuru mēs rādām pagriezienus. Kā jau Volkswagenam tagad ir raksturīgi, šeit pie stūras ir pārnesumu kloķis, pagriežot uz priekšu aiz atpakaļ tādu nelielu sviriņu, mēs varam izvēlēties sev tīkamāko, un start-stop poga mums ir pārvietojusies šeit uz vidus konsolu blakus multifunkcionālajai pogai lielajai. Jūs noteikti gribēsiet zināt, kā šis automobils uzvedās uz ceļa, un uzvedās tas labi. Pārliecinoši droši un pietiekami veikli, ja jāveic kaut kādi manevri. Sporta režīmā šeit pavisam viņi ir trīs – ekoloģiskais, parastais, komforto un sporta režīms. Nu jā, vēl ir ceturtais, kur mēs varam paši paspaidīt podziņas un izvēlēties savu raksturu līkni. Tad sporta režīmā par dinamikas trūkumu mēs nevarētu sūdzēties, lai gan ražotājs ir paredzējis tikai 9,1 sekundi līdz 100. Kas ir Volkswagen Tiguan, jūs visi ziniet. Tagad jūs ziniet to, ka šis modelis ir piedzīvojis jaunu paudzi. Vai jūs šādu automobīlu gribat sev vai ne, lemt tikai un vienīgi jums. Bet jūs jau ļoti labi ziniet, ka šādās reizēs es vienmēr saku, nevajag izdarīt secinājumus tikai no manis stāstītā vai grāmatās izlasītā, vajag doties pie tuvākā dīlera un palūkt, pamēģināt. Tad arī radīsies skaidrība. Es varu teikt, ka šis ir ļoti labs eksemplārs pārdomām, ja esam jauna automobīļa meklējumos. Veiksmi ceļos! Kas ir ProRing, stāstīt nevienam nevajag. To jūs visi labi ziniet, taču līdz šim mēs ProRing pazinām kā servisu un šādu tādu ražošanas nozari. Tagad mēs varam droši runāt arī par auto piederumu rezerves daļu veikalu. Mēs esam tieši šeit, ProRing veikalā. Runājam ar Agnesi Strodi, kur ir šī veikala vadītāja. Vispareizi? Vispareizi, tieši tā. Perfekti. Mēs esam pie kaut kāda ļoti interesanta stenda, kas galīgi neatgādina auto rezerves daļas. Tomēr tas ir viss ciešākā nozīmē kopā ar auto, vai ne? Jā, tieši tā pareizi saprast. Tātad šeit mums ir redzams tūles produkcijas stends. Kas ir Tūle. Tūle ir viens no Zviedrijas firmām, uzņēmumiem, jā, kas ir ļoti plašs eksperts visā jumta stieņos, reliņos un arī jumta bagāžnieko specializējas. Ja kaut kur kaut ko vajag aizvest, tad uz šeit. Pie Tūles. Pataisno. Jā. Jūs esat šī te uzņēmuma ļoti ar senu vēsturi, šķiet, ka tur jau tūl pie 100 gadiem, ne? Tūl pie 100 gadiem, jā. Pirmā darbība, pirmais jumta bagāžnieks, to tūlu izlaida 1965. Gadā. Laikam, tā kā diezgan liels eksperts. Jums ir pilnīgi viss no šīs te sērijas. Tātad es iebraucu ar savu auto, kuram nav nekas, un braucu projām ar to, ko man vajag. Tieši tā. Mums ir plašs preču sortiments, gan veloturētājs, kā tas jau mums ir jau tur jā. Divi pilnīgi veidi. Mums ir viens arī apskatāms, un bišķiņ vēlāk tur. Jumta reliņi dažādās veidos. Gan ārpusē redzams, gan iekšpušītas pēdi redzama, kā arī dažādas krāsas, ir pat arī melni jumta reliņi matēts, kā arī sudraukrāsā. Tad var pieskaņot. Jā. Var visu pieskaņot pie jūsu auto, droši nākat pie mums. Un visu apskatīsim, izstrādāsim, kas mums nepieciešams auto modelim ir. Esam arī apmācības izgājuši, kā visu uzlikt, uzstellēt, teiksim tā, uz jūsu automašīnas. Tikai vienīgais uzdevums jums iebrauc pie mums, visu konsultēsim un visu paveiksim. Vai ja es esmu galīgi cilvēks ar divām kreisām rokām, es varu atbraukt ar to auto un teikt, uzlieciet man
to un to un aizmirst par to līdz brīdim, ka jūs zvaniet un sakiet viss. Tieši tā mums arī pieņems, un šeit ir ārts cēla telps, kur jūs varat uzturēties, iedzert kādu tēju, kafiju, droši pie mums, uzgaidīt, un tad mēs arī visu mūsu speciālistu visu uzstādīs uz jūsu auto. Vai jums viss ir vairāk vai mazāk uz vietas nepieciešamais, vai kaut ko man, teiksim, specifiski vajadzētu pasūtīt? Tomēr specifika ir. Tā specifika tieši būs vairāk šīs pēdas, kas katram auto modelim ir atsevišķi. Arī kā mēs zinām, kad ir jumta stieņa gan uz auto jau izstrādāti, un arī citiem ir pilnīgi nekādi jumti, tukši, teiksim, nosauksim tos tā. Un tad tās pēdas būtu gan tas laikam nepieciešamies. Bet tā dienas, tā uzgaidīšanas laiks ir diena līdz divām, kas mums nāk, tā kā mums ir ļoti operatīvi viss. Tā nav nedēļa, tas nav mēnesis. Nu, jebkurā gadījumā, ja kāds taisās doties tālā ceļojumā, tad viņam vajadzētu padomāt par to vismaz kādu nedēļu iepriekš, nevis tieši man tā. Pēc divām stundām mēs izbraucam. Tieši tā, jā. Tā tas ir. Par tām pēdām man patiešām ir interesanti. Tiem, kam ir tie jumta reliņi, tur tā kā visi skaidrs, paņem pieskrūvē un nu, priekš tā viņi tur ir. Man nav nekas, man vispār nekas nav, bet es esmu redzējis savam modelim, kad ir tie stieņi virsū. Viņiem tur ir kaut kāda slepenās vietas, kur viņi stiprinās. Nu, teiksim tā, tad te jumta reliņi, visu uzstādīšanu sastāv no trīs lietām. Tas ir pati stienis pats, pēda, un tad vēl apakšā, ja mēs pastāmies šeit tuvāk, katram šeit ir atsevišķo modelim, pie kā viņš stiprinās. Nu, un par pašiem tiem jumta bagāžniekiem, tie arī ir dažāda izmēra, dažādas krāsas, dažādām vajadzībām, jeb tur ir nu, kaut kāds pelēks un viens izmērs. Pelēks, viens izmērs, tikai M, L, XL, trīs dažādi izmēri, to mēs visvieglāk tiksim galā un tik tad izdomā, cik plašs tas nepieciešams ir jums. Ja es gribu savu auto krāsā, tad man jau jāmeklē krāsotājs. Krāsotājs, diemžēl, būs, bet mums preču sortimentā ir pieejams gan parasti melns, glancēti melns, kā arī ir ar spēcpasūtījumu arī izveidot baltu vai savādākā krāsā. Visā. Cik ilgi šādām lietām ir jākalpo? Tam taču ir kaut kāda garantija? Tā, garantija, jā. Mums ir arī paši sniedzami kā oficiālā Tūlas pārstāvi. Tūlas oficiālā maislapā viņiem ir norādīts vismaz 5 gadi. Runājot par tām jumta kastēm, tur arī mazos beibis var pārvadāt? Bērnus gluži nē. Bet ratiņus Tūla gan piedāvā visādus, gan sportiskus, gan parastos ratiņus, gan ar trīs riteņiem ratiņus dažādi visādi iespēja, gan kā viņus ērti salikt, pati Tūla ir izdomājusi, lai pašiem vecākiem būtu ērti. Dodoties svinēt kaut kur Jāņus, vajag iebraukt, kur? Nu, jūs jau ziniet, kur tepat vienā no daudzajiem auto dovās veikaliem, kurā saimnieko Edgars Zaķis. Un man uzreiz ir konkrēts jautājums. Tev gaļa ir? Gaļa būs. Alus ir? Ir. Spirts ir? Ir. Spirts ir man. Tev nav. Man arī. Tev arī? Jā. Nē, te jau svētki būs izdevušies. Bet patiesībā, nu, jā, te ir viss, ko mēs varam sakrāmēt automašīnā, lai dotos kaut kur pie dabas. Jā. Arī. Un ko mēs tur darīsim pie tās dabas? Kas tev tur, nu, gaļa, tu teici, būs, tas šitā nav gaļa. Šitā nav gaļa, te ir uz kā gaļu pagatavot. Katram normālam gaļas cepējam vai ogles. Nu jā. Bez oglēm nekur. Bez oglēm nekur. Nu jā, un normālam autovadītājam bagāžniekā vienmēr ogles. Vienmēr. Iekurs vai nu grīvs šķidrums vai nu labāk un drošāk ir sausie iekuri. Sausais iekurs, tas ir sausais spirts. Sausais spirts vai ir arī tādi bioloģiskie. Bioloģiskie, jā, tas ir presētais tāds kartons piesūcināts. Lūk, nu, tas viss, tā kā, jā, tas viss pie mums autodols veikalos, kā jau autoveikalos, kā jau normāliem autobraucējiem pienākās ir pieejams. Jā. Nu, arī tā ir laba noderīga lieta, gāzi plītiņi. Gāzi, tad arī gāzi vajag līdzi. Gāzi arī līdzi, jā, tā tad ir gan pat plītiņi, gan baloni.
Ir vēl viens mazāks variants, kur tā kā uzsildīt, var zupiņu taisīt, nezinu, ko tur vēl olu cept un vārīt, jā, un nu, ko mums ir cēlās. Iedomā, tu daudz zini cilvēks, kas pa Jāņiem vārīja zupiņu. Ogles arī visnotaļ labas kvalitātes, ir gan mazie maisi, gan lielie maisi. Mēs tā kā klientam uzrādām, cik tur ir kilogramu iekšā, kas it kā ir un tāds korekts. Un taustāms tā kā izmērāms, ja lielums citi tirgotāji uzrāda kaut kādus litrus, kas ir tāds abstrakts jēdziens. Un tu nevar saprast, esi maiss, tur ir tik litri, vai tur tās ogles ir tik litri iekšā, vai kas tur ir. Līdzēņa malus tik litri. Ko tu tur beigās nopērts, ja? Tad mums viss ir kilogramos. Ņemam ogles, jā. Beram grilā. Un ko darām tad, kā pareizi tālāk darīt? Jā, ar iekuriņiem. Mēģinām to grilu iekurināt, tad iekuriņu paliek mazliet tā kā apakšā, tās oglītes pa virsu sakrāmē. Un tas process varbūt būs garāks. Otrs variants ir izmantot grilšķidrums, kas ir ātrāk, protams, ja, un kaut kādā ziņā varbūt vienkāršāk. Mūsu gadījumā tad mēs cenšamies piedāvājām, tā tad ir vecais labais parafīna bāzes, kas ir tāds, tā kā, varētu teikt, mazāk varbūt bīstams. Katrā ziņā nevajag deg šķidrumu nekādā ziņā neliet jau uz karstām oglēm. Uz degošā, jā. Degošā, jā. Nu, tas nav tam paredzēts, lai viņi tur kaut kā vēl pavairot to liesmu. Jā. Deg šķidrumu izmanto sākumā, lai aizdedzinātu, un ar to viss arī beidzās. Jā, viņa pielietojums. Tad uzsmidzinām bagātīgi pa visām oglēm. Aizdedzinām, pagaidām. Tad viņš drusk iesilcēs. Nu, kādu minūtīti pagaidiet, lai viņš dabūna savilkties iekšā, jā, un tad laižam uguni klāt. Nu, un otrs, tad, kas tagad, principā, kaut kādā ziņā jaunums mums sortimentā ir spirta bāzes deg šķidrums, bet arī jau tāds, kā lai pasaka, nu, uzlabots, neuzlabots, īpašs formulas. Spirts šeit ir iekšā, restīvi nav viņš tāds tīrais spirts, kas ir, nu, nezinu, spirts ar ūdeni ašķēdīts un viss. Šeit viņš arī nebūs tāds, nu, tā kā eksplodējošs vai tāds strauji uzliesmojošs. Viņš arī ir līdzīgs tā kā parafīns, apmēram ar tādām pašām īpašībām. Tā kā, nu, mazliet lētāks jau līdz ar to, bet jā, tā kā ir divi varianti. Jā, un es gribu visus piekodināt, nu, nepaslinkojiet, atbrauciet uz kādu no autotuālas veikaliem un tieciet pie kvalitatīvām lietām, nu, nevajag mēģināt tās ogles ar benzīnu, acetonu, es sazinu, vēl kaut ko tur kurināt, nu, nevajag, te viss ir, un vēl jau vairāk, ja mēs braucam ar automobīlu, tad, nu, pie viena tā, lai no rīta auto smaržo, kādu gaisa atsvaidzinātāju, un te vēl arī salonu tīrītāju var paņemt, jo kas zina svēt? Nu jā, salvetes rokām. Salvetes rokām un ne tikai rokām, visam, kas visādi var gadīties. Tā kā, ko mēs ar Edgaru abi varam tagad teikt, nu tā priecīgi, ritīgi. Uztīga līgošana. Tad lai taisa papardēs iet vaļā. Daudziem varbūt maldīgi varētu likties, ka vasarā gar auto nav nekas jādara. Nu, tāpat tās visi skaisti, ja nu vienīgi jānomazgā. Rūsa? Kāda rūsa vasarā? Vasarā visas puķis nokausta jūs te par rūsu. Nu, bet man ir Raivis Augsnis padomā šodien, jā. Kurš ir Krūna pretrūsas apstrādes centrā vadonis. Un viņš aizdomīgi smaida, ka es tā nu, vieglprātīgi par rūsu izsakos. Vasarā. Vasarā, jā, plus 30 grādos bez lietas nedēļa jau. Nu, daudziem klientiem tā liekas, jā, kad vasara ir tas laiks, kad auto nerūsē. Diemžēl otrādi ir vasara un pavasars, tas siltais laiks ir nu, tāds pateicīgākais rūsē. Un kad, nu, tā automašīna visvairāk rūsē tieši siltajā laikā. Ja tas ir tā, ka nu, kamēr ir tas sausais, karstais, tajā brīdī varbūt arī ne, bet tikko uzlīst pāris lietas lāsts tauzies ņem. Nu, mums jau pirmkārt jau Latvijā ir tas nu, klimatiskie apstākļi tādi, ka tas mitrums ir visu laiku. Tas ir tas, kas nu, veicina to koroziju. Ja? Plus pa dienu ir silts, vakarā ir vēsāks, tad kondensējās temperatūras. Metāls kļūst pielaidīgāks. Ja?
pa ziemu viss tā sāles, ko jūs uzbraukuši sadzinuši, viņi jau nekur nav pazudusi, viņi jau tur stāv pie tā metāla. Un tas ir nu, ideāli apstākļi rūsē. Ja? Jā, jo mēs izdzinājam ar šļūteni tos netīrumus pa virsu tajā automašīnā, tas jau nenozīmē, ka no visām šķirbām izlien ārā misters sāles. Nu, protams, jā, nu, mēs teiksim, mazgājot mašīnu, kas ir ļoti labi, ko vajag darīt, mēs pasargājam lakoto, krāsoto virsmu. Jā. Rūs jau sāks no iekšpuses, teiksim, ja mēs skatāmies sliekšņi, durvis, tur bagažniekā bāks, ja, tās vājās vietas parasti ārkas, ja, tad tur tas mitrums un ūdeņi reizēm tur labāk pat neskatīties iekšā. Klau, bet nu, viena lieta ir klimatiskie apstākļi un to, ka vasarā rūsa ir aktīva, bet, ja es pareizi saprotu, tad apstrādes līdzeklim T40 ir kāda īpašība, kas gan izvair, nu, ir labāka vasarā nekā ziemā. Jā, viņš teiksim, tā, kļūst molekulāri aktīvāks. Jā, jo ziemā, teiksim, mīnus grādos produkts, nu, mīnus grādos tāpat rūs ķīmiskais process nenotiek, jā, principā samazinās ļoti minimāli, ja vien jūs pa nakti neturat siltā garāžā vai neventilējumā garāžā. Jā. Un tad produktam arī, protams, viņš paliek biezāks, viņam, nu, viņš nesalien tik labi visur. Saulē, teiksim, mašīnu jūs paturiet šajā, nu, vasaras skaistajā dienā, viņi, jūs redzat, ka, teiksim, pēc apstrādes papil kaut kur, jā, tas ir okay. Produkts ir molekulāri aktīvs, viņš salien visur tur, kur ir mitrums. Šitādā laikā uzpošu uz izpūtēju gala, un pēc divām dienām viss motors ir eļļājis. Tik traki ne, bet viņš būs pagājis uz priekšu, protams. Kā ir ar laikiem? Nu, ja mēs zinām, tad rudenī, tad tas, nu, vismaz šeit, Rīgā, Hanzas ielā sastājās rinda no šeienas līdz pat, nezinu, līdz bērnu pasaulē. Tieši tā. Tad kā ir tagad vasarā? Tagad ir drusku tuvāk tas rindas gals? Pilnīgi viņš ir noteikti tuvāks. Un tas process aizņem līdz divām stundām, no pusotras līdz divām stundām. Jā. Tā kā, nu, tagad nav jāgaida trakās rindās, un, jo visi kaut kā domā, ka nu, tas ir jādara ziemā vai pirms ziemas. Krauna T40 viņš notur sevi 100% 12-16 mēnešus. Nav starpības, kad jūs to pūšat. Bet auto rūsē vasarā, pavasarī. Tas man liekas ir tā patās kā tā bikini sezona, vai ne? Ka visi kaut kādā aprīlī sāk histēriski neēst hamburgers, jo... Jā, tūlīt taču jāiet peldēties, vai ne? Jā, kā tā? Jā, pāriet uz dārziņiem, uz lapām. Vai ne? Jā, momentā. Un tad saprot, ka nevēl sportot, tur nav, un tad atmet ar roku un jā, iet kā jā. Ir. Jā. Tā kā arī ar Krona pretrūsas apstrādi ir ļoti līdzīgi visu gadu, jā. Vai gēsti veselīgi, nevis tā kā, nu, uzreiz tur decembrī pie pirmā sniega skriet un histēriski bļaut. Nu, kā mums bija klients no Kanādas, kas šeit dzīvo Latvijā, viņš vienkārši atbrauc, nolika atslēgas un, nu, pēc divām stundām būs gatavs atnākt. Es viņam saku, nu, kā jūs jau ziniet, ja viņš saka, es Kanādā 25 gadus savu pick-up traku visu laiku. Viņš saka, vienkārši must have, iebraucu Kraunā un viss. Tas ir tā kā reiz gadā. Tā kā pa mazām aiziet, vai ne? Tad? Bez mazā, jā. Viņš saka, tur vienkārši, nu, tad viss ir okay. Nu jā, nu, laikai šajā jaukajā vasaras dienā mēs varam arī atgādināt to, ka mums ir litrs. Jā, var darīt pats var ņemt ar litru. Diviem, var ņemt katrs individuāli, savējo. Nu. Nu, tad ir mazie. Tāds labs tilpums. Nu, mazie tādi, zini, tādi ātrie. 0,7, mazie 0,7. Šitie 0,5, man liekas. Labi arī no rīta. Nu, tāds. No rīta. Normāli piecilies, aizēj. Maziņo pie mašīnas. Un kāpēc mums ir kaste? Tur mums ir pistole iekšā, kas ir domāta šim litram. Nē, nošaudies nav. Nu, kamēr jūs skatījāties raidījumu autodroms, tikmēr es noteikti tiku vaļā no kaut kādiem liekiem 150 gramiem, te sportojot meža vidūcī. Pēc septiņām dienām, ja pēc vienas nedēļas, mēs visi pūcēsimies atkal šeit televizora priekšā ar popcornu rokās, jo raidījums autodroms jau nekur nepaliek, un mēs atkal stāstīsim par citām ar un ap auto saistītām lietām. Jā, nu jācer, ka arī jums šī nedēļa būs gana sportiska un arī jūs spēsiet atbrīvoties no kaut kādiem 50 gramiem kā minimums, lai ir vieta šim te popkornam. Jā, nu,
vieta tukša palikt nedrīkst, tāpēc visam jābūt harmoniskā līmenī. Gluži tāpat kā mūsu automobīļi, par kuriem mēs rūpējamies. Un, ja arī degviela ir dārgāka, tad ceļi jau nekur nepazūd. Mēs pa tiem braucam varbūt mazliet īsākus gabalus. Bet tas nekas. Būs atkal saule arī mūsu pagalmā. Būs gan saule mūsu pagalmā, gan nākamais raidījums mūsu televīzijas ekrānos. Tāpēc esam prātīgi, uzvedamies labi, klausam mammas un tētus un tiekamies šeit RTV kanālā. Atā!